digitālā ziņā pilsoņu kongresi būtu ievēlējuši turpat 700 tūkstoši Latvijas pilsoņi. Tā ir būtu unikāla parādība. Diemžēl ļoti konsekvents šo mītu aizstāvis tajā laikā. Un, es nezinu, kā atveries. Bija Jūris Bojārs ar savu demokrātisko darba partiju, respektīvi komunistu mantiniekiem, liberālu komunistiem. Un man izsauc tādu izbrīnu, kād bija Tautas frontes vadītāji Daina Ivana, Sandrs Kalnietis nostāja, kur atļāvās apzīmēt, ka pilsoņu kustība ir čekas inspirēta. Nu, tādā gadījumā jau jāsaka, jūs tikko dzirdējāt Tunnes Kelams uzruna, ka Eiropa parlaments deputāts ar no Igaunijas ir čekas aģents. Jūs droši vien esat lasījuši Ivana memoāru grāmatu Gadījumu kara kalps. Nosaukums vispār ir ļoti simboliski – gadījums un kalps. Un tur ir sacīts šādi vārdi. Ka to, ka pilsoņu kongresu kustību inspirē čekisti, viņš esot pārliecinājies tajā brīdī, kad viņa dzīvokli ar varu ielauzās būdīgi pilsoņu kongresa reģistratori. Nu, tad es gribu sacīt, ka viens no šiem te būtīgajiem čekas pārstāviem un pilsoņu kongresa reģistratoriem SS. Mēs gan neielauzāmies un piedevāmies bija kopā ar sievieti. Protams, es atzīšos, mēs speciāli gājām reģistrēt Dainu Ivānu. Mūs ielaida, viņām bija tāds, var teikt, puskomunāls dzīvoklis, vai kā to lai saka tā plaša koridora priekšplānā, mūs ielaida viņa kaimiņš Krievs uz tec zvana, kurš bez jautāšanas tūlīt pavēsti, ka blakus dzīvo Ivāns, un šis Krievs arī starp citu piereģistrējās par pilsoņu kandidātu. Nu, ja jau dzīvoklī mūs sagaidīja viņa sieva, pateicām savu vēlmi, nācās gaidīt diezgan ilgi sieva aizgāja saukt Ivānu kungu. Viņš iznāca kājas vilknams čībiņās, atklāt sakot, man ar noplaka visa kaujinieciskā enerģija, un mēs tam ierīgi parunājāmies. Viņam ir cits uzskats šajā jautājumā, nu labi, ja cits ar cits, nu tad sveiki. Tā kā man ar pārsteidz, kāpēc viņš ķerās pie šis čekistu lietas savā memoāru grāmatā. Otrs tāds mīts ir par nostāšanos, pilsoņu kongresa nostāšanos pret barikādēm. Par barikādēm var uzrakstīt, un jau ir uzrakstīts neskaitāmas grāmatas, un būs vēl uzrakstīts vēl, un pats galvenais jau ir, ka tauta cēlās aizstāvēt neatkarības ideju kā tādu, aizstāvēt principu, nevis atsevišķas tur personības, kas kurā brīdī ir. Un jā, man šķiet šeit.